Glaiding vingrinājumu nervus radiālis plaukstas daļai. Sākuma pozīcija – roka saliekta elkoņa locītavā, plauksta un pirksti atliekti. Veicam kustību, noturam plaukstu un pirkstu sākuma stāvoklī, iztaisnojam roku, virzam to uz leju un vienlaicīgi griežam uz iekšu. Un noturam. 1, 2, 3 un sākuma pozīcija. Plauksta pirksti atliekti. Un 1, 2, 3. Sekojam līdzi, lai nenotiek pleca virzību uz augšu. Un 1, 2, 3. Un sākuma pozīcija. Sekojam līdzi, lai plauksta un pirksti visu laiku ir atliekti. Nākošais vingrinājums – sākuma stāvoklis, rokas saliekt elkoņa locītavā, plauksta un pirksti atliekti. Veicam pirkstu savilkšanu dūrē. 1, 2, 3 un sākuma stāvoklis.